Re, viss ēters ir te! Tagad tādās muzikālās noskaņās paturpināsim latviešu indie popa dziedātāju un dziesmu autoru Elizabeti Gaili pirms kādu laiciņu klajā laidus jaunu dziesmu. Jā, tas nosaukums ir Miera iela, un par to turpmākajās minūtēs Elizabeti Gaili ir pie mums arī mūziķis Rudolfs Macets. Labrīt. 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 Pirmais, kas nāk prātā, varbūt Elizabeti pastaigājās, nu, piemēram, Rīgā pa Miera ielu, un tad arī tapa šī dziesma vai ideja, protams, tā bija? Precīzi. Nopietni. Tieši tā. Nu, bieži manas dziesmu idejas, vispirms labrīt, ir liels prieks būt šeit. Nu, bieži manas dziesmu idejas top kustībā, jo nu, bieži, kad es izdomāju uzrakstīt dziesmu un apsēžos un sāku kaut ko rakstīt, tad grūtāk tā iedvesmi nāk. Bet tad, kad tu esi kustībā un tu tev tās domas raisās, tad tās idejas nāk, man liekas, tādas dabiskākas. Un tāpat notika arī ar šo dziesmu. Es gāju pa Miera ielu un, protams, ar šo ielu man ir ļoti daudz mīļu atmiņu. Un tur ir kaut kāds īpašs stāsts, kāpēc tieši tāpa dziesma Miera iela. Un kad es uzrakstīju šo dziesmu, es sajūtu to īsto sajūtu, kur es ļoti ilgi gaidīju, jo dažreiz tās idejas nāk grūtāk, bet ar šo dziesmu bija tā, ka no gaisa nokrita tāds stariņš un tāpa šī dziesma. Un gribas teikt, ka šai dziesmai tā nozīme un tas stāsts ir, protams, tās ilgas pēc vasaras, par ko šī dziesma stāsta, bet man šo dziesmu šajā laikā visvairāk gribas veltīt pirmkārt mums visiem, jo miers un mīlestība ir tās divas lietas, kas ir svarīgākās mums. Un ir tīpaši gribas veltīt šo dziesmu arī visai Ukrainai, lai tā pavisam drīz kļūst par vienu lielu Miera ielu. Ja, tas noteikti tiešām būtu skaisti. Un tas mums visiem, protams, ka noderētu. Kas ir tās tavas ierastās vietas, varbūt kādas darbības? Nu, viens ir pastaigas, bet kur tur parasti rodi šo mieru, tādu iekšējo, ārējo mieru? Šo iekšējo mieru es cenšos gūt ikdienā šajās pastaigās, protams, arī pie dabas, pie jūras, aizbraucot uz saviem laukiem, kopā ar saviem mīļiem cilvēkiem, jo, man liekas, tā kopā būšana ir tieši tā, kas mums palīdz justies labāk. Jā, mēs šobrīd fonā arī redzam video klipu šai dziesmai ārkārtīgi skaisti. Tāds ir kino kvalitātē, mēs gribētu teikt. Parāda arī brīnišķīgo Miera ielu, kas patiesībā jau pati pa sevi ir tāda maza republika, manuprāt. Kā tapa šis klips? Šis klips tapa kopā ar puišiem no Tool Pixel Studio, un mēs sākām strādāt pie šī klipa agrā rudenī. Un šis bija interesanti, ka parasti klips top vienā vai divās dienās, bet šoreiz mēs filmējām pa vairākām dienām un tikai pāris stundām, jo mums bija ļoti svarīgi noķert to īsto gaismu un īsto sajūtu. Mm-hmm. Jā, šis bija interesants process, jo pirmo reizi tas tapšanas process bija diezgan garš un ilgs. Un var redzēt dažādas šīs vietas uz Miera ielas, kā arī jūra, kas ir arī vieta, kur mēs varam smelties mieru. Un, nu, galvenais katram atrast pašam to savu. Vai esi izvirzējis tādus radošos mērķus arī šim gadam jau? Jā, protams, šogad tas lielākais mērķis ir radīt mūziku, arī uzstāties, noteikti būs arī koncerti un uzstāšanās. Viss notiks, vai ne? Sakojam sociālais tīklos noteikti līdz un esam gatavi doties pastaigā pa Miera ielu. Tagad, lūdzu, lai skan. Uz Miera ielas stāvšķiet, dzirdu tavu vārdu jau atkal un atkal. Es tevi blokus jūtu, kad paliek man par grūtu jau atkal un atkal. Slīd mana ēna lēna, tavā logā gaisma vēla jau atkal un atkal. Vai tu vēl blokus būtu, kad paliks man par grūtu jau atkal un atkal. Acis pieveru ciet, mēnesis ar mani sarunājas. Acis pieveru ciet, kā lai zinu, kur man tālāk iet. Es gaidu vasaru un tevi, vēl vienu vasaru un tevi. Es stāvu uz Miera ielas, ja nu tu mani meklē. Es gaidu vasaru un tevi, vēl vienu vakaru ar tevi. Es stāvu uz Miera ielas, vai tu mani vēl meklē. Mani sūdzi
soļi paliek lēni, mākoņi man seko līdzi jau atkal un atkal. Vai tu vēl blakus būtu, kad paliks man par grūtu jau atkal un atkal? Acis pieveru ciet, mēnesis ar mani sarunājas, acis pieveru ciet. Kur bez tevis man tālāk iet? Es gaidu vasaru un tevi, vēl vienu vasaru un tevi. Es stāvu uz miera ielas, ja nu tu mani meklē. Es gaidu vasaru un tevi, vēl vienu vakaru ar tevi. Es stāvu. Vēl meklē, ja tu mani vēl meklē.